Brieža dārzu 100 hektāru plašumā Tīnuža pagastā izveidoja 2004. Gadā, bet kopš 2008. Gada to apsaimnieko sijā Rīgas meži. Tā sākotnējā funkcija bija veidot dzīvnieku selekciju, respektīvi uzlabot briežu ģenētisko stāvokli, taču iecera neizdevās. Šeit ilgstoši ir veidojusies briežu tuvradniecība, kas tiem ir ļoti bīstama un nevēlama. Līdz ar to arī šo te briežu kvalitāte nav tā augstākā. To mums ir atzinuši arī briežu eksperti un vērtētāji. Redzot, ka mērķis netiek realizēts, uzņēmuma vadība nolēma attīstīt informatīvu izglītojošo virzienu. Bet, tā kā tie ir savvaļas brieži, viņi nebija raduši pie cilvēkiem. Ieva Bērziņa saka, tad arī šis projekts netika realizēts. Ko tad viņu darīt? Tikmēr RTV uzrunātie vietējie iedzīvotāji norāda, ka briežus ikdienā nemana un arī par šī dārza liederību šaubās. Citi savukārt nav zinājuši, ka tāds dārzs tur vispār ir. Nekad es neesmu redzējis. Esmu daudz brācis pēdas tikai esmu redzējis, bet pašam briežam nevienu reizi. Diez vai viņš tur vajadzīgs. Domāju, ka nē, ja tas ir tik ļoti tuvu ogrē. Es neteiku, ka viņš šeit vajadzīgs. Rīgas meža pārstāve gan uzsver, ka dārzam tiek meklēts pielietojums, taču visticamāk bez pašiem briežiem. Kāds būs brieža liktenis, vēl gan nesot zināms. Uz RTV uzdoto jautājumu, vai 45 brieža lielais ganāpulks tiks likvidēts, sijā Rīgas meža gan norāda, ka nē. Tāda doma nav, un arī šīs te speciālistu komentāri un ieteikumi veicina mums tomēr redzēt tuvākajā nākotnē jau jēgpilnu un arī drošu dzīvnieku pārvešanu uz citām teritorijām. Latvijas mednieku savienībā skaidro, ka dzīvnieku izlaišana savvaļā esot visnepiemērotākais risinājums, jo dzīvnieki, kas ilgstoši turēt iežogojumā, var būt zaudējuši bailes no cilvēkiem, un to uzvedība nav prognozējama. Bet runājot par pārvešanu, savienībā norāda, tas nav atbalstāms liederības apsvērumu dēļ. 500 vai vairāk eiro katram dzīvniekam, es domāju, ka tās izmaksas būtu galā lielākas. Kas notiktu tad, ja viņus palaist savvaļā? Nu, mēs redzējām ar vienu puspiejaucētu lācēnu. Šie dzīvnieki ir pieradināti un vienkārši viņus tagad izmes dabā. Tas būtu tikpat bezatbildīgi, kā cik bezatbildīgs bija lēmums šādu briežu dārzu veidot, nezinot, ko viņu iesākt. Maijā sijā Rīgas meža Tīnožos atklāja izglītības centru Ekoloģija, vide, gaisa, un tālākie plāni ar plašo briežu dārzu teritoriju saistīti tieši ar šo centru. Šobrīd mūsu uzdevums ir tomēr šo teritoriju atbrīvot, šo teritoriju veidot atklātu, tātad, lai šeit gan ogras iedzīvotāji varētu atnākt mežā paseņot, iziet kādu informatīvu izglītojošu taku, uzzināt daudz vairāk gan par uzņēmumu, gan arī par dabu. Tātad šeit būtu dabas mācības stundas, kas jau tagad pamazām tiek arī īstenot šajā teritorijā. Ja tiks pieņemts lēmums par briežu pārvietošanu, tas visdrīzāk varētu notikt oktobrī vai novembrī, kad būs beigušies bauru laiki un brieži būs kļuvuši mierīgāki. Konkrēti, kur briežus varētu pārvietot, nav zināms. Emīlija Anspaka, Kristaps Dravinieks, RTV.